Es esmu Jana Lisova, vārdā mani sauc. Esmu aktrise un spēlēju izrādē Melnā spērļa. Es esmu Reinis Boters, es esmu aktieris un dažreiz arī režisors. Un es arī spēlēju izrādē Melnā spērļa. Es esmu Marita Rozefelda, es neesmu aktrise. Es esmu skolotāja. Es vedu savus skolēnus uz izrādi Melnā spērļa. Divas reizes vismaz bija. Kas jūsuprāt, katram mums šis jautājums ir Melnā spērļa panākuma atslēga, ja tāda vispār šī izrāde ir? Manuprāt, tā veiksmes atslēga ir tajā, ka skatītājiem tiek dota iespēja paskatīties caur atslēgas caurumu un uz tādām nērtām un mulsinošām tēmām, kuras ikdienā, piemēram, no kurām ikdienā cilvēks varbūt izvairās, no cilvēkiem, kas ir jocīgi un kuri varētu pēkšņi ar tevi uzsākt sarunu. Šodien sēžot gaidot sabiedrisko transportu, blakus apsēdās vīrietis, kurš runāja pats ar sevi, dzēra kefīru no pakas. Un viena sieviete piecēlās un aizgāja prom. Un es sapratu, ka ir tās bailes, viņš tik sāks ar tevi runāt, tev būs nērti, bet līdz ko viņš paiet malā un kāps tulīt autobusā, tev ir ļoti interesanti uz viņu skatīties. Tāpēc šīs izrādes skatītājiem ir ļoti ērti. Tu atnāc savā normālajā tīrajās drēbēs, izslēdzās gaisma, tu sēdi un skaties uz tiem cilvēkiem, uz kuriem tu ikdienā labprāt neskaties. Bet, kad ir šī distance, tad tas šķiet ļoti interesanti. Vai arī atzīt sev savas vēlmes vai lietas, no kurām tev ir kauns, kuras tevī ir. Un šeit uz skatuves tu to vari redzēt un klusībā sev pateikt, jā, es arī tā jūtos, man arī no tā par to ir kauns, un es arī gribētu dzīvē, piemēram, kaut ko tādu izmēģināt. Jā, tāda kolektīva vērošana, skatīšanās uz to, no kā ir kauns, un ko ir tā kā kauns skaļu pateikt, bet šeit to visu kopā dara klusībā tumsā, un tas ir atļauts. Manuprāt, tāpēc. Nu, es laikam domāju tā kaut kā tā praktiski, un man šķiet, ka tam, ka izrāde bija tik pieprasīta, un mēs viņu tik daudz reizes nospēlējām. Nu, es nevien citu izrādi neesmu spēlējis vairāk kā 100 reizes. Cik bija manējies par mani nospēlētās izrādes, jūs atcerat? Vairāk par 100, nedaudz vairāk. Precīzi skaitu, ne, es nezinu, jā. Nedaudz. Nu jā, nu man šķiet, ka pirmkārt tas bija Vladislavs no Staševs, kurš ir diezgan atpazīstams režisors, ir jau konkrēti savu skatītāju loku. Man šķiet, nu, protams, arī subjektīvi, man šķiet, ka nu, tur ir ļoti forši aktierdarbi. Un vispār tā izrāde, kā formas ziņā ir diezgan gan formas, gan satura ziņā ir diezgan, nu, tāda neraksturīga Latvijas teātra aina, vai tā var teikt. Un jā, un tās apskatītās tēmas arī ir tādas, nu, neviennozīmīgas un kaut kādā ziņā varbūt kliedzošas, nu, ne tādā kaut kādā... Nu jā, nu viņas ir tādas skarbas. Un iekļauj to, ko tu teici par to, par cilvēkiem ar citādiem uzskatiem vai iespējams pat medicīniskām diagnozēm, psiholoģiskām un tam līdzīgi. Man šķiet, bet tas atkal man tā, ja? Man liekas, ka tur ir briesmīgi labs, ideāls kopdarbs, ja? Pirmkārt tas, ka jūs paši bijāt ļoti jauni tajā brīdī, un ļoti tuvi pēc vecuma tiem attēlotajiem varoņiem. Un vismaz man kā skatītāji likās, ka nu, ļoti, ļoti godīgi jūs to darījāt. Man tā šķita. Es nezinu, vai tā bija. Un vai jūs simt izrādes ļoti godīgi to visu izdarījāt, bet man šķita, ka tā nu
ka līdz sirds asinīm tā rītīgi. Tad tas, ka, protams, jaunā stāšava režīma cepura nost, tur, man likās, vismaz tajā brīdī, kad es skatījos, man likās pilnīgi scenogrāfija, režija, kā sasaistās kopā tie stāstiņi, kā viņi iziet jā, visu to tradicionālo to kulmināciju. Un tad tas atrisinājums, man likās, ka, un es tāšu mūziku, jā, un, man likās, ka tur ir ideāli, ka tur ir viss tā, hop, salicies kopā, noteikti arī tas laiks. Nu, laiks, kad sabiedrībā kaut kāda tēma tiek pacelt, un pēc tam tā tēma aktualizējās ļoti. Šobrīd tā tēma vairs nav tik aktuāla, jo viņi jau šobrīd, nu, bet kuru tēmu tu domā, jo es vienkārši nespēju... Tas, ko Jāna teica, jā, par citādiem, par arvien vairāk runā par autismu, jā, arvien vairāk runā par, tieksim, nu, pasauli, kurā cilvēki necird, vai pasauli, kurā cilvēki neredz. Mm-hmm. Ja literatūrā, nu, šī tēma pēdējos gados ir aktualizējusies mākslā. Bet man vispār, man likās, cita tēma. Man likās, cita ir vēl aktuālāka. Man likās nemīlestības tēma. Nu jā, protams, tur tā mīlestība vai nemīlestība vai tie dažādie veidi, kāda mīlestība vispār var būt un kāda mīlestība ir pieņemama un kāda ir it kā nepieņemama. Jā, nu jā, es to pilnīgi piekrītu. Un tas jau vienmēr ir aktuāli. Jā, un tas ir vienmēr aktuāli. Jo tā virspusējā, tā virs, nu, atkal man tā šķiet, tā virsējā tēma ir tā, jā, citādais. Citādais, nu, bet mēs lielākoties neesam citādi. Mēs lielākoties esam diezgan parasti. Nu, un tie, to citādo ir maz. Bet tas, kas mūsos katrā ir, tā, man liekas, ir tā, nu, vientulības un nemīlestības ideja, kas gandrīz katram cilvēkam visu mūžu ir līdz tur. Nu, mēs piedzimstam vienu, mēs aizējam vienu. Jā. Par to, ka tu, Jana, teici, ka var klusumā sēdēt un kaut kā kopīgi izbaudīt, nu, neizbaudīt, bet piedzīvot to visas tās tēmas, tur, man liekas, ļoti trāpīgs tas jautājums, ko Valda Čakar bija ielikusi savā recenzijā, terapija vai pornogrāfija, un vai jūs varat atbildēt šo jautājumu, kas vairāk notiek šajā izrādē ar jums, ar skatītāju, ar varbūt pašu autoru materiālu. Man jau liekas, ka... Definīcija. Es daudz neesmu izmantojis terapeitu papalkojumus. Nezinu, man varbūt man ir paveicies, vai arī es tieši... Vai vajadzētu, es nezinu. Bet, nu, man šķiet, ka... Tajā terapijā jau ir kaut kāda veida pornogrāfija. Nu, katra terapija ir... vismaz mans iespējas ir tāds... atklāšanās, kaut kādu savu dziņu apzināšanās, kaut kādu savu dziņu atklāšana. Nu. Nezinu, man liekas, tad tur jāformulē, kas ir pornogrāfija. Es tieši ar paštu, jā. Kas tad ir pornogrāfija? Kas ir pornogrāfija, vai tas ir viens no mākslas veidiem, jo kāpēc ne, arī tā var būt, jo būtiski ir jau, nu, kāpēc es uz kaut ko skatos un kāds ir mans kā skatītāji, tā mīja darbība ar to, ko es redzu. Mm-hmm. Un varbūt es par pornogrāfiju varu nosaukt kaut ko tādu, kas citam vispār ar to nav nekādā sasaistē. Un otrādāk, ja, kas katram ir pornogrāfija. Man šī izrāda noteikti bija terapija, ne pornogrāfija viennozīmīgi. Es tur vispār nesaskatīju pornogrāfiju. Nē, man šķiet, ka tur jau ir ļoti liels iespējas saskatīt, un tā var arī būt. Te jau pieskārāmies tām robežām. Tas sveiciens no Rīgas tišēdzars jautājums, jā, kas pat ir necenzētāks, un fizioloģija par mākslas faktu, kur ir robežas, tur to no kā dzīvē novērsies, un ikmanēju mākslu, kurā pieņem to, kā nepieciešama izteiksmes līdzekli. Un šajā gadījumā arī tā necenzētā leksika fizioloģija ir kaut kāda erotika un patoloģija, kaut kāda, kurā brīdī tas ir. Nu, šeit mēs nonākam pie jautājuma, kas tad ir māksla. Jā, lielais jautājums. Tas ir, nu, samērā neatbildams jautājums, bet man personīgi liekas jau, ka viss ir māksla, tāpat kā viss ir teātris. Nu, jā, es par šo jautājumu domāju, tas ir ļoti labs jautājums, paldies Editai par to. Jo,
Nu, es jau to attaisnoju kaut kādā tādā ziņā, ka, piemēram, ja būtu uzfilmēta dokumentāla filma par šiem cilvēkiem, jo Uhanovam, nu, cik es saprotu, viņš visu to stāstus ir radījis pēc prototipiem reāliem. Un ja tā būtu dokumentālā filma par šiem cilvēkiem, kuri tur lamājas un stāsta, kā pusnaktī pie upes drāžas snāras ar vēlniem, vai tad tā būtu māksla? Protams, ka šajā tā nevar atbildēt, bet man liekas, ka jā. Un līdz ar to, man šķiet, ka šī te valoda, necenzētā leksika nav pašmērķīga. Tas ir svarīgi. Jā. Un ka viņa veido to iespaidu par cilvēku, veido autentiski. Nu, pieņemsim, jā. Tā cilvēka pasaules uzskatu un ieved tajā pasaulē, nu, kurā viņi dzīvo. Un man jau liekas, es arī dzīvē pietiekam daudz lamājos un varbūt pārāk daudz vienkārši. Nu jā, nu, tā jau ir dzīves sastāvdaļa. Man šķiet, ka savā ziņā no to, ja mēs izvēlētos to nelikt un to neizmantot, man liekas, ka nu, tad jau tā būtu, no tā nebūtu. Jā, kas tā būtu kaut kāda mānīšanās. Nu, kaut kāda cenzūra nevajadzīga. Pilnīgi pievienojos Rēnim pāri 100%. Jā, tas nav pašmērķīgi. Vienkārši, nu, ja tas ir tā kā, ja man sāka, tāpēc, ka autentiski tas ir tā un tas ir organiski. Par mākslu jau nepadara ne tas vārds, ne tas akts nepadara kaut ko par mākslu vai ne par mākslu. Ja. Nu, tas ir vienkārši klāt esošs. Un tad vien brīdi, jā, Latvijas teātros, man liekas, bija tas tā tendence, nu, ka gandrīz vai katrā izrādē tev ir jāskatās uz kādu plikni, un tu vairs nesaproti, nu, kāpēc man tas ir, jā. Bet šajā izrādē man nevien brīdi nebija, kāpēc. Man pašai nebija jautājums, kāpēc man bija saprotami, un tad... Nu, es arī, ne, bet tā pašā laikā atkal es domāju, ka tiešām ir cilvēki, kuri dzīvo mazliet citā sociālajā vidē, kuri tiešām ikdienā izvairās un neizmanto necenzētu leksiku. Un es pilnīgi iztēlojos, ka varbūt par daudz un tas var traucēt, bet man šķiet, ka, nu, ka bez tā šī izrāde būtu tikai zaudējusi. Un tie tēli un tie stāsti, nu, ja viņi vairs nebūtu. Tādi. Viņi nebūtu tik nu, raupīgi kaut kādā ziņā. Man liekas, ka tas, tā valoda jau piedod to, nu, to kaut kā to dzīves raupjumu. Jo Sergejs Uhanovs tiešām ir, viņš pēc profesijas ir ārsts, un viņam patīk vērot cilvēkus, cilvēks ar patoloģijām, un viņš ir uzaudzis Krievijā, un tā ir viņa reālā vide, un reālie cilvēki. Nu, skaidrs, ka tie ir prototīpi, viņš tur daudz ko ir piepušķojis, bet patiesībā, jā, man arī tas ļoti liekas svarīgi, ka, nu, patiesībā tie visi stāsti ir radušies no, nu, no īstām cilvēku pieredzēm, no cilvēku stāstiem. Tāpēc tie lamuvā, tā leksika, un tā ir organiska šo stāstu sastāvdaļa, jo tādi tie cilvēki bija. Ja būtu stāsts, bija vecmāmiņa, pie viņas atbrauca mazdēls, un bija jocīgs onkulis, kurš beigās nomira. Nu, foršs stāsts, jā, 6 gadus spēlēm pārdot izrādi. Protams, ka nē. Tieši sāls ir tajā, kāds bija šis, kādi ir šie cilvēki, no kādas vides viņi nāk, un kādā valodā viņi runā, un kas ar viņiem notiek, kāda ir viņa uzvedība. Tieši tāpēc viņa arī ir interesanti, jo viņa ir tā kā ar nobīdi no normas. Tie ir tie cilvēki, uz kuriem es tunelī, kad tik viņš uz mani nepaskatītos, tās trakās tantiņas, kas ir, jo tas tev ir bail no tā, bet no malas paskatīties uz to pēkšņi ļoti interesanti, jo tā leksika ir viņu, un tā uzvedība jocīgā ir viņu dzīves organiska sastāvdaļa šo cilvēku, par kuriem mēs stāstām. Tāpēc to neizmantojot, tad mēs stāstītu par citiem cilvēkiem, par citām problēmām. Pilnīgi tā būtu cita izrāde, jo tā
Tā ir, tas ir viens no mākslinieckajiem izteiksmes līdzekļiem šajā izrādē. Tāpēc tas šo izrādi arī padara par nu, kaut kādu mākslas notikumu. Mēs tā cerējām, ka tā tas ir. Jā. Vai šai izrādē ir konkrēti mērķa auditorija? Un ja viņai tāda ir, vai viņi to sasniedz? Un kas tā ir? Uz to brīdi, kad tika radīta šī izrāde, manā spērma, Vlads Nastavševs jau bija iemantojis nu, zināmu cieņu un teātra vidē. Un es domāju, ka šīs izrādes mērķa auditorija uz to brīdi bija Vladislava Nastavševa publika. Tie, Jā. Kas zina, kādas izrādes viņš rada, kādu efektu viņi grib iegūt un sagaidīt no šā, viņa izrādēm, tāpēc es teiktu, ka tā mērķa auditorija Vladislava Nastavševa. Jā, bet man šeit, ka mēs mēģinājām procesā neizvirzējām konkrēto mērķa auditoriju, ka tie būs ne, jaunieši ne, vai... Bet, nu, tas ir tā, mans personīgais iegulis, ka cilvēki vienkārši zina, uz ko viņi nāk un ko viņi sagaidīs, kādu formu, tieši kādā valodā ar skatītāju tiek runāts, par kādām tēmām. Nu, man atkal šķiet, tā kā netika izvirzīta konkrēta mērķa auditorija, tad šim jautājumam. Jā, bet es atkal par to baigi domāju. Es baigi domāju par to jautājumu, kāda tad ir tā mērķa auditorija un vai tā ir, vai tie ir šie jaunie cilvēki, jo nu, tur jau runa ļoti daudz ir par hormoniem, jā, par to, kas tajā brīdī to jauno cilvēku plēš uz pusēm, nu, tā kā tas jūs apģērbs, jā, kas tur iekšā ir un netiek ārā. Man šķiet, ka tajā brīdī, tad, kad tur viss notiek iekšā, jau, un, kad tur, un galvā tur dansciņa, kas notiek, un ka tajā brīdī var baigt daudz ko izdarīt, ja gudri dara. Tad tev liekas, ka tā izrādīja vairāk pie tandāti jaunieši? Jā, jauniešiem. Jo, nu, kāpēc vispār taisīt izrādi? Nu, kāpēc? Jā, nu, tas nu, ir labs jautājums. Parādīt, ka sabiedrībā ir arī tādi cilvēki. Nu, patiesībā godīgi mēs jau zinām, ka ir vai ne? Nu, tā kā zinām. Parādīt, ka mēs varam tā vai tā. Un mums ir izvēles iespēja, kā veidot savu attieksmi pret citādo. Un man atkal gribas teikt, ka mana vecuma cilvēkiem, viņi diezgan skaidri sapratuši, mana attieksme ir tāda, es dzīvoju tā un ir tā. Nu jā, izrādīta tā. Laba. Scenogrāfija forša, tas tur forša, tas laba, laba. Bet viņos baigi maz kas mainās. Nu, arī jaunie ir vairāk atvērti kaut kā. Viņi tā kā zemi jāka plēš vaļā, viss rūks tur viss, un tur var kaut ko ielikt, tur kaut kas. Bet es, protams, esmu skolotājs, runāju kā skolotāju, tāpēc es arī bērnus tur vedu, ja? Jo man šķiet, ka viņus tas var mainīt. Ka viņos tur kaut kas var aizķerties un kaut kas izaugt baigi vērtīgs. Nu, es tam ticu, citādāk es nevarētu strādāt skolā. Nē, protams, jā, no citādi mēs nevarētu arī veidot izrādes, ja mēs neticētu. Es teicu, es arī nosakījos divas reizes ierakstu. Man ir to paspēju, ka mēs draudzēm no Anglijas tādē par aktieri. Nē, pabeidz jau. Man arī redzētu kādas kapenes, un es viņiem prasu, vai viņai ir kādi jautājumi. Viņa pieķērās vietu mūzikai. Izrādēja, bet varš tas, ka viņa teica, ka viņai ir jautājums par to, kāpēc jūs visi esat vienādi, un kāpēc ir tās formas, un tad es saprotu, ka viņa šo lauku neķer, viņiem vairs tos padomus orienības, ko kādas paliekas vispār neuztver. Un tāpēc man jautājums par skolēniem, vai viņiem ir kaut kāda informācija, vai viņi tiek klāti tam slānim izrādē, kas ir saistīts tieši ar Krieviju lielo padomus orienību un visiem tiem pārpalikumiem, kas ir. Tas ir tas, ko mēs liekam ar Jānu pirms intervijas runājām, ka par izrādēm ar jauniem cilvēkiem ir jārunā. Aizvest vienalga savu bērnu vai savu skolēnu uz teātri un biju. Es arī tur biju. Tad pilnīgi nav jēga. Tam nav nekādas jēgas vispār. Ir jēga tad, ja pēc tam kāds ar viņu par to runā. Vai gudrs vecāks, vai gudrs skolotājs, vai kāds pieaugušais. Un tāpēc mēs esam dažādi paaudžu cilvēki, lai mēs viens ar otru runātu.
Nu, lai mēs ne tikai dzīvot katrs tajā savā kaut kādā slānītē, ja par to jau arī ir izrādi. Ja? Mums ir, tāpēc mēs esam sociālas būtnes, mums ir jākomunicē. Un brīnišķīgi, ja viņi prasa, kāpēc tur ir tā. Un tev ir brīnišķīgi iespēja par to runāt. Ja? Jo mēs jau neviens nenākam nu, tā pilnīgi tukšā vietā. Mēs nākam no kaut kurienes ar kaut kādu, nu, ar to mentālo, ar sociālo kaut kādu informāciju. Un tad tu brīnišķīgi pārmest saikni, jā, to tiltiņu no vienas paudzes uz otru. Tāpēc ir jārunā, ir jāstāsta. Jā, es domāju, ka es patiesībā, ja es redzētu šo izrādi no malas, es domāju, ka man arī nebūtu baigā konotācija par tiem tarpiem. Skaidrs, ka es nolasītu, ka tas ir tāds padomju laiks, un tur ir arī tā pioniera piespraudīta, vai ko to ļoti izmanto. Bet nu, man jau arī tas neizraisa tādas sajūtas, kādas tās varbūt izraisa maniem vecākiem. Un es domāju, ka es arī kaut kādā ziņā šo lauku nenolasu, bet es nedomāju, ka tad nu, tie jaunieši, ka viņi ir kaut ko baigi zaudējuši. Jo man šķiet, ka nu, tikpat labi es varbūt iedomājos, ka tas ir par to, ka nu, tās forma, skolas forma pat jau par sevi jau joprojām pilda tādu pašu funkciju, un ka nezinu, ka tā ir tā, nu, kaut kā tā skolas lieta, ka grib mums visus ielikt vienā rāmī, kurā patiesībā nu, mēs neietlupstam, cenšas mums uzģērt kaut ko tādu, kas man nedar, piemēram. Tas tāds, man liekas, tas tā universāli. Nu, par rāmjiem precīzi, tas nekur nepazūd. Ja, nu, kā tad ir pareizi rīkoties, ja, un kā ir pareizi domāt, un kā ir pareizi izturēties? Jo, manuprāt, tā izrāde ir būvēta vairākos slāņos cilvēks, kuriem ir 35 gadi un 40 gadi, tā uzrunā, nezinu, tur piecos slāņos, jo viņam ir viņā rezonē gan tā forma, gan Annas Germanas dziesmas, gan Dzelzs gulta, gan šie krēsli, gan vasaras pie vecmāmiņām, gan padomu laika Ziemassvētku rotājumi, gan strādā šis kods, šis informācijas lauks, gan arī tā nemīlestība, ar ko visi ir sastapušies, par kādu bulīmu skolā, tu man patīc, es tev nepatīku, tā kā vienam cilvēkiem tas strādā, nezinu, tur kādos trijos slāņos, bet piemēram tādam skolniekam nemaz es negaidu, ka no viņā rezonēs Annas Germanas dziesmas tādā līmenī, tā kā piemēram kā manī, jo tā ir man tiešām bērnība. Bet visos trāpa, kad tevi kāds ir aizvainojis, tu esi kādu aizvainojis, tev ir kauns par kādām savām seksuālajām fantāzijām vai vēlmēm, vai tev tur kāds ir izmantojis vai vēl kaut ko, tas rezonē visos, nu vienkārši kas kurā trāpa un vienā var trāpīt tā viena tikai tēma, vienkārši tā, ka viņš es tam sēžu un... Nu, man arī šķiet, ka, ja piemēram, mākslas darbs ir būvēts uz tādiem, ja tas ir būvēts uz tiem kultūra citātiem tā, ka tu viņus nenolasot, nespēji uztvert šo mākslas darbu, nu, man liekas, ka tas ir diezgan, manā skatījumā, tas nav labs mākslas darbs. Jo tas izslēdz kaut kādu, jā, ļoti šauram lokam, bet šeit jau man šķiet, ka tie kultūra citāti un tā, un tas, nu, tie izmantotie, nu, jā, tās kaut kā, nu, kad vai tās formas, viņas tikai, nu, paspilktina, tas atkal nav, nu, tā visa pamats. Jā, tie jaunieši, mēs savā lokā saucam to par švammi, ka tas jaunieks ir kā švamme, viņš ir spējīgi sasūcīja šausmīgi daudz visādas informācijas un visādas labumus un sliktumus, bet vai jūs tikko pēc akadēmijas veikšanas, vai jūs sākot strādāt pie šī materiāla, arī vēl bijāt tādas švammes un nu, vai tas varbūt nav? Nē, jā, nē, nu jā. Bet nē, nē nu, man šeit, ka es vairs tik ļoti neesmu švammi, nekā jā. Bet, nu kā, aktieris, laikam, ir tā profesija, kuram vienkārši, nu, tā viņa agregāts stāvoklis ir tāds, kuram ir... Nu, it kā jā, bet tajā pašā laikā tu jau vienā brīdī saproti, ka, nu, tu jau nevari visu laiku būt perfekta švamme, kas vienkārši visu laiku uzsūc visu, nu, tur jau parādās arī kaut kāds robežs, un jo vairāk tu strādā, jo vairāk tu to sev saproti.
Un no man pēc akadēmijas tas bija pirmais darbs vispār. Es strādāju bārā par viesmīli un bārmeni. Un tad es gāju garā Mozīrisam un Lats man pasauca un prasīja, vai man ir brīvs laiks. Un es teicu, ka jā. Un es, nu jā, atklāti, es domāju, ka ar šī brīža pieredzi es tam mēģinājumu procesam nebūtu ticis līdz galam īstenībā. Tieši tā. Jo, atslēga, ka mēs bijām tik jauni. Nu, mēs bijām tās švammes un patiesībā, nu, tas, ko es sapratu no tā mēģinājuma procesa, ka, nu, es nevaru strādāt kā Vlads. Jo, nu, tas ir kaut kā, nu, tas tā ļoti emocionāli brutāli. Un tas pat nav tā, man tas varbūt attaisnotos, ja mēs visi sanāktu sākumā un režisors pateiktu, hei, Klau, es gribu pamēģināt šitādu gājienu, ka mums vajag visiem būt tā kā uz nāža asmenis visu laiku, un tā izrādē jābūt tā kā uz nāža asmenis, un tas no mums prasīs kaut kādu tādu diezgan destruktīvu emocionālu piepūli, tad jā, bet ja tas ir vienkārši tāds eksistences veids, kurš man neattaisnojas, tad es negribu būt to švami. Bet es pat vairāk ne par Vladu un viņu kaut kādiem raksturiezīmēm vai darba stiliem, bet tieši par tām tēmām un to, nu, cik tas fiziski un emocionāli arī saturiski ir smagi. Vai tas jums bija tāds jauks, jautrs izaicinājums, kurš sevi kaut kā pierādīt? Un vai tas... Nē, nu, protams, tas bija izaicinājums un tā, bet ja man piedāvot šobrīd šādu materiālu, arī piekristu. Nu, man šķiet, ka tas... Tieši tāpēc, ka mēs nezinājām, kur, kādā akcī mums ir jālec. Mēs bijām gadu jālecam. Man jau liekas, ka neviens nezināja. Jo, ja mēs būtu pieredzējušāki un vecāki, tā mūsu vēlēšanās darīt un būt gataviem jā visām idejām, tā bija liela pluszīme. Jo ja mēs būtu pieredzējušāki un būtu tādi, kas būtu spējīgi daudz ko piedāvāt, mēs zinām, šito arī jāspēlē tā, šitas tāls jāspēlē tā, tur būtu tā normālība, bet mūsos nebija vēl šī, tā nebija, mums tā kā nebija tā paši vēl ar tādu nebijam ar stipru čaulu apauguši iekšē, jo tāpēc, mēs arī bijām tādi gatavi iet līdzi, un ja tas process varbūt būtu mazāk sāpīgs, tad tā izrāde nebūtu tāda, kāda viņa bija. Jā, bet es, jā, ja drīkst, es kā skatītājs, kurš galīgi nesaprot, kas notiek tur otrā pusē, ja? Un ko arī jūs dara. Es ar to arī sāku, ka tas, kad es pirmo reizi noskatījos, kas man likās viena no veiksmes atslēgām, jūsu jaunība. Un tas, ka jūs to darījāt, nu, neprātīgi, tas, ka jūs to darījāt ļoti, ļoti konkrēti. Un tā, ka, nu, tā enerģija, nu, es to jūtu no jums, es nezinu. Un es domāju, ka Nastāšavs, viņš jau, nu, viņš apzināt, bet tad viņam nebija citāk tie, ko izvēlēties. Varbūt tev ir kāds jautājums. Varbūt man ir kāds jautājums, jā. Uz ko jūs skatāties, tad, kad jūs beigās visi sēžat ar seju pret skatītājiem? Man vienmēr ir interesanti. Kā jūs meklējat kādu konkrētu cilvēku zālē, ar ko jūs veidojat tāds kontaktu? Labs jautājums, jo man šķiet, es neatceros. Izrādes sākumā ir konkrēts uzstādījums, ka mēs skatāmies uz katru skatītāju atsevišķi. Bet beigās man šķiet, ka tādu uzstādījumu nebija. Man šķiet, ka, nu, ja sākumā izrādes sākumā tas skatiens ir tāds fokusēts, tad man šķiet, ka beigās nē. Tā ir tāda kolektīva dziesmas klausīšanās, ka mēs esam kopā, bet mēs neskatāmies konkrēti kādam acīs. Mēs esam kopā ar to, ka mēs klausāmies šo dziesmu. Un es personīgi, es skatos sevī. Es esmu klātesoša ar visiem, bet es skatos sevī, bet es jūtu, nevis tur tā kā uz iekšpeni, mans te nav, bet es jūtu, ka arī es vismaz ceru, ka daļa arī dara to pašu šajā brīdī. Jo jautājums par to enerģētu, nu, par to enerģijas apmaiņu, nu, ko šī izrāde tajā formātā, tā kā tā ir, ja, tajā nelielajā, nu,
tā izrāda, rada enerģijas apmaiņu, un pēc tam kaut kas tevī tiek izjaukts ar visu, ar to necenzēto leksiku, ar kliedzieniem, un tad beigās tie tas skatieni, jā, nu viņi sasēst mūs visus kopā, un tad tas saitīt veidojas. Mēs te visi esam vienā laiviņā, jā. Skatiens, pēc tam, kad ir bijis tik daudz darbības, tik daudz vārdu, tik daudz visa kā, un tad skatiens. Un tā dziesma. Pasidzim, kā skan Annas Garman dziesmā, pasidzim, pamalčī.